Noķer Ziedoni maršrutu kopējais garums ir 111 km. Kā viens no maršrutu pieturas punktiem ir arī Ķemeru ūdenstornis, kur aplūkojam vēsturiska ekspozīcija par Ķemeru apkaimi. Teatrāls Ainiņas performansē Teātrs uz riteņiem te izspēlē Kauguru kultūras nama jauniešu teātrs Eksperiments. Kopumā apaļveida maršrutā iekļauts 17 pieturas punkti, un ik viens ceļotājs var izvēlēties, kā to veikt – braukt ar velosipēdu, motociklu, automašīnu vai doties iztaigāt Ziedoņu takas kājām. Centīsimies izbraukt visus 111 km, piestāt atzīmētajās vietās. Dažs jautājums uz krustvārdu mīklu mēs jau atbildējām, neapmeklējot. Tā kā cerams, atbildēsim uz visiem jautājumiem. Kādas jums ir attiecības ar Ziedoņa dzeju un Ziedoņu vispār? Ļoti tūs, jo motocikls tas ir tas, kas mūs iedvesmo. Un finiši nav, ir tikai starts. Godinot dzejnieku, kura mūžs bijis saistīts ar Jūrmalu un tās tuvējo apkārtni, Jūrmalas centrālās bibliotēkas filiāli Ķemeros tagad pārdēvēta par Imanta Ziedoņa bibliotēku. Dzejniekam ir vēsturiska saistība ar bibliotēku un ir fakti, kas saistās tieši ar Ziedoni bibliotēkās un darbu tajās. Viņš ir rakstījis, lasījis grāmatas tās pasvītrojot. Arī tajos gadījumos, ja viņam kaut kas nav paticis, viņš ir nosvītrojis, ka šis vispār varētu arī tur nebūt, vai arī viņš ir veicis savus tādus papildus zīmējumus klāt un visādi izgreznojis, un tā viņš ir interaktējis ar grāmatu. Un ja kāds nav lasījis tā, kā viņš to ir darījis, viņš ir nācis klāt un teica, bet klau, tu nemaz neesi lasījis to grāmatu. Un visbeidzot, viņš saka arī, ka bibliotēka ir viņa dvēsele. Kaut kā instinktīvi gribās uz šajien atbraukt, un es te ļoti bieži braucu staigāt, un man Ķemeri ir kaut kāds mīļums man ir iekšā. Es atceros no pusaudžu gadiem, ka iela, kur mēs te stāvam, te bija tā kā Majoros Joms iela, un te bija Burzuma cilvēkiem, un tas pēkšņais tukšums, kas uznāca, bija paradoksāls, un drusku žēl, ka nav noturēts tas. Jā. Es sajūtu nakts vijoles mežā. Es apstājos, pārkāpju grāvim, un ap mani ir klusums. Atklājot pārdēvētās bibliotekas nosaukumu plāksni, visiem klātesošiem bija iespēja pakavēties Ziedoņa lasīšanas stūrītī, kā arī izbaudīt Ķemeru iedzīvotāju sarūpētos gardumus, ko dzejnieks savulaik bija īpaši iecienījis. Un ir īstais laiks brokastīm! Līga Gaigalunīns, Ivans, Latvijas televīzija.